Aizvadītās nedēļas nogalē Madonas kultūras namā norisinājās gadskārtējs pasākums sporta laureāts 2013. Pasākumā tika godināti Madonas novada 103 laureāti, labākie sportisti dažādās disciplīnās, sporta treneri un sporta atbalstītāji. Liels lepnums par jauniešiem, kuri izcīnījuši augstās vietas, ir arī Madonas bērnu un jauniešu sporta skolas direktoram Valdemāram Šmugajam. Prieks, protams, pa visiem, kā es teicu, tie ir pirmie, vienīgie čempioni un nav te otrās, trešās vietas gan skanēja, ja, šur tur. Tās ir nominācijas pieaugušajiem, bet jaunatnes sportā individuālajos sporta veidos ir tikai un vienīgi pirmie un čempioni. Sporta spēlēs, jā, tur mums ir izņēmums, ka mēs apbalvojam pirmās trīs vietas, jo sporta spēlēs tādā kā basketbolā, ko mēs kultivējam, vai futbols, kā jūs redzējāt mazie, nu, tur ir konkurence milzīga, tur dominē, protams, lielās pilsētas, kā Rīga, Liepāja, Daugavpils, Rēzekne un tā tālāk, un ja mēs esam tur kaut vai trīniekā iekšā, arī Ventspilstai skaitā, piemēram, basketbolā. Nu, tad tas ir milzīgs sasniegums. Madonas novadam nav raksturīgs viens konkrēts sporta veids, jo Madonas novada stiprums ir dažādība, uzskata Madonas novada pašvaldības priekšsēdētāja vietnieks Agris Lungēvičs. Sports ir viena no Madonas novada prioritātēm, tāpēc iespēja robežās pašvaldības sniedz atbalstu sportam, gan ar finansiālu atbalstu, gan ar iespējām trenēties, ar treniņu bāzēm, ar labiem treneriem, gan ar sporta skolas atbalstu. Pašvaldības atbalsts sportam aug, katru gadu palielinās, gan finansiāli mums tas ir jāpanāk, un tas arī noteikti pamazām, tāpat mums ir jādomā par lieliem pasākumiem, ko piesaistīt novadam un pilsētā, jo mums arī ir ieceres to darīt. Dažas labas lietas jau būs arī šogad, jo tas kuplina sportu Madonas novadā, tas dod cilvēkiem iespēju nākt paskatīties, tas dod iespēju mūsu sportistiem arī startēt un piedalīties pašu mājās, jo sienas vienmēr palīdz, un tas arī ir svarīgi. Viens no laureātiem Kalsnavietas Stāvis Ivanovs šogad kļuvis par Latvijas čempionu motokrosā MX1 klasē. Otrā vieta iegūta arī superkausā. Par panākumu atslēgu Dāvis uzskata darbu. Jāstrādā gan pašam, gan komandai, gan atbalstītājiem. Šī sezona izdevās samērā veiksmīga. Latvijas čempions, superkausā otrā vieta. Latvijā augstāk grūti kaut ko vēl, ja to superkaus vinnētu, dabūt, tā kā Latvijā viss dabūtu, bet protams, var, tā kā, ir kur tiekties augstāk. Viņimsim arī bija nācija izlasē šogad starp trīs labākajiem, tā kā, un tikāmā finālā, kas arī ļoti labi. Un nākošu gadu plānoju startēt vēl papildus kādā pasaules čempionāta posmā. Madonas novads ir lepns par saviem sportistiem un iespējām trenēties dažādos sporta veidos. Jo šajā nedēļas nogalēs Meceres sila sporta un atpūtas bāzē notiks Latvijas čempionāts biatlonā.